Latvijas labākās distanču slēpotājas Patrīcijas Eidukas pagājušās sezonas sniegums Latvijai olimpiskajās spēlēs ļāva izcīnīt 4 vietas dāmu konkurencē. Par tām cīnījās Kitija Auziņa, Samanta Krampe, Estera Volfa un biatlonistes Baiba Bendika un Anniekeita Sabule. Ļoti maz punktu zaudēja meitenēm, jo man klasiskajā stila slēpojumā ir vairāk punkti kā pārējām latviešu meitenēm, bet tad redzēs, jo visās sacensībās, kur mēs visas 4 esam startējuši, es esmu uzvarējusi, un es domāju, ka būs visiem ko padomāt, kuru vajadzētu vēst zoniskajās spēlēs. Un tiesa, bija plānots, ka Madonā tiks sadalītas atlikušās ceļazīmes uz Pekinu, taču Auziņa un vīru konkurencē Indulis Bikše lēma par labu startiem Igaunijā, tāpēc intriga sacensību laikā turpinājās. Būtu cīņa bijusi vēl interesantāk, es domāju, arī objektīvāk redzēt to spēcīgumu un varējumu šodien, bet nu, vērtējam nevisai pozitīvi, bet nu, tā katram ir brīva izvēle. Šobrīd nebija nosacījums izvirzīts komplikāti jāstartē Latvijas čempionātā. Nākotnē par to droši vien arī jāpadomā, lai Latvijas čempionātā pulcētos spēcīgākie. Ja nestartē Latvijas čempionātā, varbūt nav iespējas startēt arī pasaules sacensībās. Es ļoti cerēju, ka atbrauks visas meitenes. Neatbrauc, bet, protams, esmu priecīgi izcīnīt abas dienas Latvijas čempionas titulu. Sabula atzīst, ka cer kādreiz izcīnīt vietu uz olimpiādi kā biatloniste, taču arī šogad, ja tiktu iekļauta sastāvā, cīnīšoties un piedalīšoties visās sacensību dienās. Citādi plāni ir Bendikai, kuras mērķis būtu piedalīties tikai vienā sacensību dienā. Ja Bendika būs starp 4 Latvijas dalībniecēm, viņa atņems iespēju Pekinā startēt kādai no jaunajām meitenēm. Mums ir vēlēšanās nebūs ar šādu iespēju, un mums tas ir diezgan svarīgi. Savukārt vīru konkurencē Latvijai 2 vietas, no kurām vienu pārliecinoši izcīnījis madonietis Raimo Vīgants. Olimpiāde jau katram sportistam laikam tāds ļoti svarīgs mērķis, un tas top 40 olimpiādē būtu ļoti labs sasniegums, bet top 30 jau būtu izcili. Par ceļazīmi uz Pekinu cīnījās arī biatlonists Roberts Slotiņš. Viņš atzīst, ka pēdējie mēneši bijuši īpaši smagi. Tostarp gada sākumā izslimojas ar COVID-19, ka šajās sacensībās nav ļāvis būt labākajā fiziskajā formā. Izstās jau, ka Dindulis ir pagājis man garām. Žēl, ka viņš neatbrauca šajieni nostartēt kopā pēdējo reizi pirms olimpiādes. Nolikums bija, kāds viņš bija, un saprot Indulu, viņš meklēja labākus punktus un lielāku konkurenci, un aizbrauca uz Otaku. Septiņpadsmitajā janvārī, apkopojot sportistu gūtos punktus un slēpošanas federācijai pieņemot galu lēmumu, tapis zināms, līdz ar Eiduku un Vīgantu Latviju olimpiskajās spēlēs pārstāvēs arī Bikše, Auziņa, Volfa un Krampe. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.